Nu tā, esam atbraukuši. Kur tu man esi atvedis? Uz mūsu objektu, kur investori palīdzēja iegādāties attīstītājiem dzīvokli. Dzirdi šo skaņu? Kājas? Kājas? Urbi. Urbi, urbi. Kā investori saprot, ka šeit jā, varētu investēt. Tas ir attīstītājs ar labu pieredzi, tie ir mazi dzīvokļi būs nākotnē, un investors arī saprot, ka viņš nopelnīs ap 10% gadā, kas ir ļoti laba peļņa. Būve notiek. Būve notiek. Investoru nauda tiek ieguldīta tālāk objektā. Iepazīsimies ar Arturu, mūsu projekta vadītāju. Sveiki. Sveiks, Artur. Šeit bija viens liels dzīvoklis, kas ir 100 kvadratmetru liels, un mēs viņu izdomājam sadalīt 3 atsevišķus mazajos. Tad to mēs darām tāpēc, ka šobrīd ir tā, ka Rīga ir diezgan daudz lielas platības, bet viņas nav tik pieprasītas. Ja? Vai pieprasītas ir mazākas platības, kur dzīvo studenti, varbūt cilvēki, kas uz īsu kaut kādu brīdi atbraukus. Tagad šeit notiek demontāža darbi, bet tulin šeit aug sienas un būs jauna griezta un grīda. Kādas tieši šeit ir priekšrocības? Pirmā un galvenā ir tāda, ka šeit ir pilsētas centrs. Piemēram, šeit pat mēs redzam baronu centrs, tramvaja pieturas, fitnesa centri un viss ir ļoti pieejams. Var teikt tā, ka viņš interesē pilnīgi visus, sākot ar investoriem, kam liekas šis objekts ir diezgan aktuāls, gan arī potenciālam pircējiem, kas diezgan aktīvi jau interesējas par lietām, kas šeit notiek. Uz ko jūs vairāk orientējaties? Uz pārdošanu vai uz īri tomēr? Es teiktu, ka ir pieprasījums ir puses uz pusim, jo dažiem cilvēkiem patīk tiešām dzīvot šajās vietas, bet ir ļoti daudz cilvēku arī, kas spēr kaut kādu investīcijas mērķi. Pirkšanai, īrei un turismam kādā veidā tu domā? Turismam es domāju tādu veidu, kā Bookings un Airbnb platformas, kur cilvēki no visu pasaules var atrast kaut kādu dzīvošanas veidu, iztermiņu pārsvarā. Kad viņi izmanto nevis viesnīcas, bet tādus dzīvokļus, kas par cilvēki izēra uz iztermiņu. Vai tev jau ir gatavs dizaina skices un visas tās lietas? Protams, šeit mums nebūs kaut kāda šovka vai kaut kāds tās. Šeit mums būs tas Venecijas stils bišķiņ. Mēs izmantosim vecas mājas, nezinu, atmosfēru, jā, un mēģinām realizēt, ka iedot viņu jaunu dzīvi. Katru dzīvokli būs savu vannas istabā, virtuvī. Vai dizaina ziņā jūs ejat arī līdz pilnīgam mēbelējumam? Arī tā, ka cilvēks ienāk iekšā jau galds ir un ir arī kur gulēt. Tas pilnīgi viss atkarīgs no klienta. Mēs piedāvājam arī, protams, tādu opciju. Pašlaik jau atrodamies stāvu zemāk, bet ne tā iztulkot visiem. Kas šeit īsti notiek? Tad ar ko palīdzēs Sēdviru? Attīstītājiem bija ļoti interesanta ideja. Viņš nopirka lielas dzīvokļus, kurus viņš sadalīs. Mēs viņus sapratām. Sagatavojam projektu, izlikām platformā. Cilvēkiem bija iespēja nopelnīt. Viņi investēja un pelnīja apmēram 10% uz gadā. Un tad, kad šis attīstītājs pabeigs šos dzīvokļus, tad jaunie cilvēki varēs iebraukt šeit un dzīvot. Mēs esam tās krustošanās punkts. Atnāk aizņēmējs, kas ir nekas no īpašuma attīstītājs ar savu projektu, un mēs viņu savadam ar vairāk nekā 23 tūkstošiem investoriem no 48 valstīm, un viņi viņam palīdz realizēt savu projektu ar savu finansējumu. Cik investori jau šeit ir piedalījušies? Konkrēti šajā projektā piedalījās apmēram 575 investori no 25 valstīm. Finansējumu savācām ļoti ātri tajā pašā dienā, un jau pēc divām dienām tikāmies pie notāra ar aizņēmēju. Tas der gan kādam studentam, kas investē par 50 eiro, minimālā summa ir 50 eiro, bet arī ir profesionāli investori, kuri lielākojas projektos arī investē virs 100 tūkstoši. Labi, es saprotu tagad, ka Estate Guru ir tie, kas varētu man palīdzēt. Kas man būtu jādara? Ko tas viss sākas? Tev ir jābūt skaidram biznesa plānam, tev ir jābūt vērtējumam, un tu vienkārši vari atnākt uz konsultāciju, un es pateikšu, kā tas īsti mēs tev varam palīdzēt, jo tas ir ļoti individuāli. Viss gan skaists, kā jūs atrast? Estateguru.lv